Esiet sveicināti, mani sauc Egils Zariņš, un sākusies jauna darba nedēļa, līdz ar to arī Ziņu top 7 sāka savu darbu pirmdienas vakarā. Nu, mēs kā parasti šīs dienas tematus apspriežam, mazliet pavērtējam ar mūsu raidījumu viesiem. Šodien pie mums Saeimas deputāts reģiona apvienības pārstāvis, arī prezidenta amata kandidāts Mārtiņš Bondars. Labdien, Bondarkungs! Labdien! Mēs pirmajā vietā, mēs parasti sakam intrigai, vai jūs uzmanēsiet vai nē, pirmajā vietā ir nedēļa te jauna sākusies, bet tā pirmajā vietā ziņa, kas ir, tas ir tagad tāds ielais zobs. Diezgan tāda problēma, kas ilgi pastāv. Nu, ja arī nesaprotat, par ko pašlaik ir runa, mēs pie tās, apzit, par to būs jālēm visticamāk arī Saeimas deputātiem, pie tās mēs vēl pienāksim. Kā parasti mēs sākam ar 7. vietu. Nu, raugi tieši pēc nedēļas ir 16. Mārts. Visai zīmīgs datums mūsu Latvijas vēsturē un beidzamos gadus 10 arī diezgan karsts datums. Nezinu, varbūt no meteoroloģiskiem apstākļiem gaisa temperatūras rekordu netiks pārsist, kā tas bija 8. Martā vakar, bet nu, problēmas būs. Visi pieteiktie pasākumi, kas ir plānoti 16. Martā, ir no Rīgas pilsētas atļauti. Nu, tas nozīmē, ka būs diezgan arī policijai ko darīt. Bet te ziņa, kas ir šodien, antifašisti, kas ir arī pieteikuši savu akciju, saņem naudu no Krievijas. Nu, tur tā kā ir drošības policija atklājusi, ka kaut kāds Beļģijā bāzētāji nevalstiskajai organizācijai, kur vieno dibinātājiem ir mums labi zināma Tatjana Ždanoka, ir saņēmusi naudu no Krievijā izveidotā tautiešu atbalstu un tiesību aizsardzības fonda. Tur un pa 25 000 eiro nav nomas tik maz, kas ir domāts šim pas. Ždanoka skundze to noliedz, protams, visu. Kā, Bondarkungs, jūs vērtējat no drošības viedokļa visu šīs te peripētijas un lietas ap šo 16. Datumu? Man prieks, ka drošības policija ļoti rūpīgi seko līdz visām šīm organizācijām, kuras saņem finansējumu sevišķi no mūsu austrumu kaimiņu, ņemot vērā visus ģeopolitiskos notikumus, kurus mēs esam redzējuši pēdējā gada laikā. Un te ir tikai un vienīgi patiešām darbs drošības iestādēm, lai šādas situācijas pirmkārt jau identificētu un otrkārt tikt ar viņām galā. Nu jā, bet te ir tā situācija, ja tā būtu partija, kurai tā nauda ziedot, tad tur būtu skandāls un diezgan nopietnas skandāls, jo nedrīkst partijām ziedot no ārzemēm naudu. Bet te ir divas nevalstiskas organizācijas. Nu, viena nevalstiska organizācija, kas Krievijā formāli, nu nevalstiski varbūt mēs liekam pēdiņās, jo īsti nezinām, bet ziedo nevalstiskajai organizācijai. Nu, tur jau var ar naudām svaidīties, kā viņi paši grib. Nu, tad, bet to naudu var reālām politiskām dividendēm šeit izmantot Latvijā. Nu, jā, tas tas, ko mēs pēdējā laikā esam redzējuši, ka Krievija zināmā mērā izmanto šīs te dažādos instrumentus, lai virzītu savu politiku attiecīgajās valstīs. Nu, Ukrainā, piemēram, tā ir kardarbības atbalstīšana gan ar tehniku, gan ar saviem spēkiem. Latvijā tā ir bijusi sev lojāla organizācija atbalstīšana, kā, piemēram, šajā gadījumā antifašisti vai ne, vai citas organizācijas. Un tādā veidā mūsu austrumu kaimiņš mēģina panākt savus politiskos mērķus. Un zināmā mērā tie politiskie mērķi neiet soli ar mūsu politiskajiem mērķiem, galīgi mūsu neiet, idejām. Jā, protams, un tāpēc, protams, drošības iestāžu iesaist, un tāpēc arī, kā teikt, viņu darbību šajā konkrētajā situācijā. Jā, bet te jau tā, kas man šķiet, nu, mēs jau neko nevaram īsti izdarīt, ja varbūt varam. Nu, man grūti spriest vienu lietu, protams, ka drošības policija šajā brīdī ļoti skaidri pateikusi par to, ka viņi ir identificējusi to naudu un ka tā nāk no austrumu kaimiņu, un otra lieta, protams, kāda būs tālākā darbība tuvojoties vai esot 16. Martā attiecībā pret šiem kungiem un dāmām. Jo acīm redzot šie 25 000 vai mazliet vairāk kā 25 000 eiro, ir domāt kaut kādu pasākumu. Nu, tur būs pasākumu konferences, tur kaut kas vēl, protams, noteikti arī, lai viņi visi nāktu, gan jau, ka viņi to pavēlt arī negrib darīt. Nu, es tikai varu teikt tā, ka 16. Martā nu, mums tā kā jāskatās ir, un uz ekscesiem nevajag pavilkties, ja nekādas konfrontācijas, es domāju, mums galīgi nav vajadzīgs. Nu, tieši tā, nu. Nu, virzamies tālāk, un starp citu arī diezgan interesanta lieta. Nu, nevarētu teikt, ka tieši saistīt, bet nu, varbūt mazliet arī paradoksāli, nu, ar kreisiem spēkiem, kā mēs to sakam, arī gan ir vistiešākā sakarā. Runa par to, ka vai vajadzētu vai nevajadzētu mums Latvijā atjaunot obligāto militāro kara dienest. Protams, ka tas viss ir ne tāpēc, ka no labas dzīves, ne tāpēc, ka mums ir naudas pa daudz un nezinām, kur to likt. Un problēma ir tāda, ka ģeopolitiskais stāvoklis, kā jūs paši labi saprotat, ir diezgan sasprindzināts, lai neteiktu vairāk. Un diskusija tā kā mazliet parādījās publiskā telpā, bet nu, tad es sapratu, ka Vējoņa kungs, kā aizsardzības ministrs, teica, ka pagaidām tā lieta nevajadzētu par to kustināt. Klūk, kas interesanti ir.
Sociāldemokrātiskā partija Saskaņa, kā es saku, diezgan kreisorientēta partija, tagad ir paziņojusi, pat oficiāli paziņojusi, ka gribot sākt diskusiju par obligāto kara dienestu, atjaunošanu vai neatjaunošanu. No vienas puses diskusija ir laba. Nu, laba lieta, izrunāt vajag visas lietas par un pret. No otras puses, man liekas mazliet dīvaini, ka to tā kā Saskaņa organizē un ka viņai it kā vēlētāji sūtot vēstules, nu kā parasti visiem zvana, sūta vēstules un saka, ka tas ir aktuāls temats. Kā jums tās lietas kopā iet? Man nepārāk viņas kopā iet. Nu, grūti spriest, cik daudz kolēģi saņēmuši vēstules un cik zvans saņēmuši. To viņi nepateiksot. Bet tajā pašā laikā, protams, mēs dzīvojam pasaulē, kur tomēr karo profesionāļi pret profesionāļiem. Un pat vairs profesionāļi pret profesionāļiem nekaro. Karo tehnoloģijas pret tehnoloģijām. Un cilvēki ir šajās te tehnoloģiju vai no operētāji vai kaut kādās ļoti kritiskās vietās labi apmācīti speciālisti, kuri veic šīs te kara darbības. Un tāpēc mēģināt iesaukt, ja papildināt armiju ar neprofesionāliem cilvēkiem vai jauniem puišiem vai pat meitenēm, kā tas ir citās valstīs arī. Nu, Izraēlā, jā, piemēram. Izraēlā, jā. Piemēram. Nu, tas būtu un ar cerību, ka šie jaunieši dotos kara darbībā, ja tādu pienāk, tas nozīmē. Bet skatieties, mēs pieminējām Mārtiņu to pašu Izraēlu. Tur taču ir obligātais militārais dienests, kā mēs sakam, arī meitenēm viss ir. Ja? Bet viņiem tā valsts šajā gadījumā, nu tomēr šādām ārējām vai pat iekšējām apdraudējumam ir diezgan gatava. Par to, viņi katru... Es saprotu, tur arī cits spiediens viņiem. Apkārt ir diezgan daudz valsts, kas ir ļoti nedraudzīgs pret Izraelu, bet viņi visu laiku ir gatavībā. Viņi zina, ko darīt. Viņiem ir, nu varētu teikt tā, diezgan arī šis obligātais profesionāls tas dienests. Nu jā, viņiem ir obligātais profesionālais dienests, kur faktiski visa nācija ir gatava kardarbībai jebkurā brīdī. Paldies Dievam, Latvija atrodas tādā stāvoklī, ka mēs vēl mums nevajag tādu gatavības līmeni, bet tajā pašā laikā ātrākais, kā mēs varam aiziet uz savu spēju stiprināšanu, ir profesionāla armija, tātad palielināt profesionālās armijas skaitu. Un budžets, vismaz 2%. Vismaz 2% mierlaikā. Jā, protams, sarams to. Un arī, protams, zemesardzes stiprināšana un jaunasardzes stiprināšana. Tā, tur ir arī pozitīvs tendens, zemesardzē grib stāties cilvēku. Tieši tā, mans dēls pat pieteicās zemesardzē pagājušā gada beigās, tā kā pats pieteicās aizgāja. Patriotiski, tas ir patriotiski. Mēs virzamies tālāk top 5. Vieta. Nu, Saeima. Daži deputāti nebeidz pārsteigt ar dažām interesantām idejām. Nu, es nezinu, kā to ideju vērtēt kā joku, taču jau laikam, ka nē. Ja? Tad, principā, ir ļoti iespējams, ja jūs iesiet garām kaut kur tuvākajā laikā. Nu, šajā pavasarī, vasarā Saeimai, jums ir jāuzmanās no bitēm, ne no tām, kas kādreiz bija politikā. Nu, kā mēs tur teicām, viena partija, ka viņai pat bite bija emblēma. Bet viņi vairs nav šobrīd Saeimā gan, bet es domāju no reālām bitēm, jo Lolita Čigāne ir izteikusi variantu, ka nu lai tā kā demonstrētu Latvijas zaļumu un arī es gan tikai nesaprotu, kā tas saistīts ar digitālajiem risinājumiem, uz Saeimas jumta būtu labi izvietot divus vai trīs bišu stropus. Kas tas ir? 1. aprīlis būs tikai pēc pusmēneša. Es nesaprotu īsti šo ziņu. Jūs kā kolēģis esat. Es neesmu runājis ar Lolita Čigānu, bet, protams, ja runājam par bitēm, tad vienīgais ar viņām vajadzētu... Ar viņām neko nevar zināt. Jā, ar viņām neko nevar zināt, bet vajadzētu sarunāt, ka viņas nes benzīna brīvu medu vai bez benzīna medu vai kaut kāda, vai besvina medu, kā teikt, jāsaka. Bet pēc būtības, ja nopietni, tad parlamentam pamatfunkcija tomēr ir pieņemt likumus. Pamatfunkcija ir uzraudzīt to pašu valdības darbu un arī citu institūciju darbu, kuras nav, kuras, teiksim, ir neatkarīgās institūcijas. Un uz to mums vajadzētu fokusēties un lai bites audzē citos Latvijas reģionos. Un tas viņiem sanāk labāk nekā mums. Nē, nu jā, bet es saprotu, ka nu, ir jau no vienas puses skaisti tā kā tāds. Nu, mums tev Saeimā pašiem savas bites ir. Lolita Čigānes kundze pat bija izteikusies, ka to varētu to medu, kas no pēc tam parādītos, jo visticamāk jau, ka būtu kaut kāds medus parki apkārt. Ka to medu varētu arī, teiksim, tā kā reprezentatīvos nolūkos kaut kam dāvināt, un te nu es sāku bažīties par to. Rīgas centrā es nedomāju, ka tas medus varētu būt nu, ekoloģiski ļoti labs, par ko Čigānes kundze iestājās. Nu, tas ir tas, ko es sākumā it kā mēģināju jokot, ka jāsunā ar bitēm, lai nes besvinu medu. Nu, tas ir tā kā, lai viņas te kaut kur vālē, kaut kur uz ārpusē. Jā, lai kaut kur ievāc medu ārpusē, bet Rīgas centrā, kā jau jūs pareizi sakat, tad... Bet tur jau vēl nāk tas aspekts klāt, ja tās bites tur būs, tad kādam par tām būs jārūpējās, ne jau Čigānes kundze pat, varbūt, ka viņai ir kaut kādas iemaņas, es nezinu, Dievs pasarg, bet nu vienalga, ja laika nebūs kāds, taču jāalgo cilvēks, tas viss prasa apkopi, tā ir reāli vēl papildus nauda. Nu, tieši tā.
Tieši tā. Nu, tad, ne, es domāju, ka Čigāns kundze vairāk to, kā, teiksim, varbūt trenējoties 1. aprīlī. Bet viņu uzmanību piesaistīt. Uzmanību piesaistīt. Nu, redz, arī jā, šādā jā, veidā var piesaistīt uzmanību. Mēs virzamies tālāk mūsu top 4. vietā. Nu, un tad nu, mēs pienākam pie tām tehnoloģijām, ko Bondara kungs arī pieminēja, ka mūsdienu militārās nu, draudu apstākļos vai kara gadījumos jau, protams, armijas cīnās profesionāls, bet arī tehnoloģijas cīnās par tehnoloģijām. Bet tehnoloģijas ir mūsu ikdienā ienākušas nu, ļoti daudz arī miera dzīvē ikdienā. Vieta tālruņa, kas pēc būtības ir dators maziņš kabatā, kas tev visu laiku ir tāda satraucoša ziņa šodien parādījās, ka februāra vidū tad Rīgas pašvaldības policija nu, prezentēja vieta tālruņa. Tagad aplikācija nesot tas pareizais vārds, nu, bet teiksim tādu lietotni, jā, tā ir pareizi teikt, nu, kuru par to ir it kā, ja tu kaut ko redzi kādu noziegumu, tu vari augšu plādēt un policija to visu arī uzzinās. It kā jau pareiza doma, tas ir tā kā sabiedrība iesaistās kārtības nodrošināšanā. Bet te pašā laikā tur ir kaut kāds noteikuma punkts, par ko daudz maz nezin, ka šādā veidā viņi arī piereģistrēs manu IP to adresi un visu pārējo, un tad sanāk, ka to jau ir nosaukuši par tādu stukaču rīku. Vai tas ir pareizi vai ne? Un mēs vispār mūsdienās varam būt droši, ka mūs nenoklausās kaut vai tagad. Nu, telefonu mums ir ārā, bet vienalga. Nu, es domāju, ka principā, ja mums ir jebkādas mobilās ierīces, tad iespējamība, ka kāds var mūs izsekot, ņemot vērā, ka tur ir raidītājs jau iekšā tāpatās, nu, ir pietiekoši augsts un liela. Jautājums, vai mēs esam kādam interesanti pēc būtības. Un valstīs, pat kur vāc šos te milzīgos metadata apjomus, kurus vāc visu, visu telefonu sarunas, visas īziņas un tā tālāk, nu, nevēršās pret tiem cilvēkiem, kuri godīgi un, nu, teiksim, godīgi dzīvo un nerada apdraudējumu sabiedrībai. Pārsvarā jau to vāc tāpēc, lai ne, nu, var jau apkarot uz to lietu arī tā paskatīties, jā, bet var paskatīties arī otrādi. Kāpēc gan valstī tam lielai ausī, par ko kādreiz rakstīja futuristi? Ja tur Orvels, piemēram, Orvels šobrīd faktiski nobālījā ar saviem šiem te nākotnes tiem redzējumiem. Tagad tad šobrīd no filmās amerikāņu rāda, kā tur visi noklausās un visi pārjom. Nu, man arī nav ko slēpt, jā, bet nepatīkam jau nav, ka tev var būt jau visu. Tagad vēl no tiem Sputnikiem visi tur var visu redzēt, jā, ka, ko tu dari un ko tu ēd apmēram, kā tu cep grilu desiņas un visu pārējo. Patīkam sajūta nav, mēs kaut kā, kaut kur tiek. Tas ir pārāk dārgi. Tas ir pārāk dārgi, lai Egila Zariņa vai Mārtiņa Bonda noklausītos. Tam ir pārāk liels resursu vajadzīgs. Un, bet problēma tā ir, jo to var izdarīt tagad. To var izdarīt, bet mēs no vienas puses atvieglojam sev dzīvi ar šiem viedtālruņiem, atvieglojam dzīvi ar kompjūteriem. Tajā pašā laikā mēs redzam zināms apdraudējums paši sev. Labi, bet jūs esat prezidenta amata kandidāts. Nu, jūs ievēlies, pieņemsim par prezidentu, jo jums kabatā mobilais telefons. Man atņems telefonu, ticiet man, Egil. Ja? Tā ir. Tur prezidentiem parasti mobilā telefona nav, viņiem iedod tikai tad, kad zvana, vai tad, kad nepieciešams pacelt kādu zvanu, vai tad, kad nepieciešams piezvanīt. Jo, piemēram, vairāk Vīķei Freibergai nekad nebija mobilais telefons. Nu, palīgiem, protams, skaidra lieta, jā, bet, teiksim, labi, jūs saimās, es vispār modelēju situācijas, ka tas, man liekas, nav pārāk labi. Saimā jūs sēžat, jūs lemjat dažādas svarīgas jautājumus, jā, nu, un jums visiem mobilie telefoni, kāds var būt, nu, teiksim, nedraugs to, visu var noklausīties, ko jūs tur lemjat, un zināt jau visu jau a priori. Man prieks, ka es strādāju institūcijā, kurai pēc būtības ir jābūt atklātai, un tā ir Saima, un tāpēc tur ja, uztraukties par to, vai kāds noklausās, vai filmē, kā dažas Saimas deputāti dara, vai ne, nav nozīmes, jo tā ir ļoti publiska vieta un atklāta vieta, un tā arī tai vietai būtu. Labi, nu skatu uz to visu, tad ir dažādi, bet, nu, jā, nu atstāsim, tas ir Mārtiņa Bondara viedoklis par šo jautājumu. Mēs ejam tālāk trešā vieta jau. Nu, par ekonomiku jāparunā mums. Gada griezumā sanāka, mums februārī ir sanākusi deflācija, par ko ir, starp citu, daudz ekonomisti, nu, nebrīdinājuši, mums jau šatāt tā bijis, ja? Viņi uzsvēroši, ka tā ir slikta lieta, tas ir daudz sliktāk nekā bija mums inflācija. Inflācija pirms tajos treknajos gados un burbuļu laikos bija krietni liela, un tad tur visi teica, ka Dievs saka Dievs, bet tad ekonomists saka, ka varbūt, ka tā normas robežās pat ir labāk. Ko tas liecina par mūsu ekonomiku? Šobrīd. Nu, deflācija nav laba. Nu, iedomājieties, ja, piemēram, šodien cēna ir lielāka nekā tā būs rīt, ko jūs darīsiet? Jūs noteikti pagaidīsiet rītdien un tad mēģināsiet pirkt, vai ne? Bet cena būs mazāka rīt nekā cena būs mazāka rīt nekā šodien, tad jūs gaidīsiet rītdien un pirksiet rīt. Un tā katru dienu uz priekšu. Tas nozīmē, ka privātais patēriņš, kas veido būtisku sastāvdaļu no mūsu nacionālā koprodukta,
nu, tas privātais patēriņš samazinās. Kā? Es vakar veikalā nevarēju ieiet iekšā, nevarēju groziņu atrast pat, ja? Nu, pilns bija cilvēkiem. Privātais, te jau pa dažs labi saka, ka svētdienās, Ojāris Rubens, piemēram, saka, kas tas pa bardaku ir, kas svētdienās veikali strādā, tas degradē vēl. Tas ir cits akal aspekts, bet veikali tiešām ir pilni arī svētdienās. Tad tā cilvēki iet un kaut ko pērk, tad katēriņam ir jābūt, jākustās. Jā, nu, es domāju, ka tas viss ir salīdzinoši, bet ja salīdzinu, piemēram, mēs salīdzinām februāru ar februāru, iespējams, ka gada atpakaļ februārī tas patēriņš bija daudz lielāks nekā viņš ir šobrīd. Vai ne? Un protams, Eiropas centrālā banka vēlētos, lai kopumā Eiropas, teiksim, monetārajā tajā savienībā vidējā inflācija būtu 2%. Tas ir tas veselīgais, uz ko līmenis, Eiropas centrālā banka vēlētos tiekties. Principā, to arī mums vajadzētu darīt. Uz 2% tiekties uz tādu veidu inflāciju. Nesot jau arī tik traki, es tas ir gada griezumā 0,1 deflācija, jā. Mēnešu griezumā ir kaut kāda 0,3 inflācija, jā. Kas it kā, nu, tā kā normāla mazliet ir. Bet tāda lielos mērogos skatoties, tas jau liecina, ka tomēr ar mūsu ekonomiku jau pavisam labi nav atziest viņu pārāk un pārāk atziest, par ko arī Latvijas Banka uzskata, ka nu, tas ir slikti. Nu, Eiropā kopumā ekonomika stagnē un ar tādām zināmām atzišanas, jeb nu, jau tādas augstuma periodu ir nu, konfrontēta, un ja mēs redzam to, ko dara Eiropas centrālā banka. Jūs pats bijāt baņķieris kādreiz savā laikā. Nu, tagad, ko tas Eiropas centrālās bankas lēmums katru mēnesi 60 miljārdus tur pludināt iekšā? Nu, tas ir labi, jo tas zināmā mērā spiedīs tos, kuri naudu sakrājuši. Nu, deflācija jau viena no tām lietām ir, ka tu mēģini to naudu turēt pie sevis, nevis laist apgrozībā. Ja? Mēģinās spiest tiem, kur to naudu ir sakrājuši, lai viņi sāk viņu tērēt. Tērēt investīciju projektos, tērēt biznesos, tērēt nu, kaut vai patēriņā kaut mazliet, ja, lai viņi vienkārši nesēdētu uz tās naudas, kas ir uzkrāta. Un savukārt tie, kuri ir paņēmuši kredītus, tiem būs vieglāk tos kredītus atdot. Jautājums tikai, vai šī te, teiksim, naudas drukāšana nenāk par vēlu, un vai tā naudas drukāšana nav par maz. Kā var būt par vēlu? Nu, piemēram, ja mēs skatāmies, kā citur pasaulē tas notika, ja, piemēram, Amerikas Savienotās Valstis naudas drukāšana uzsāka jau 2008. Gadā. Ja naudas bāze 2008. Gadā bija aptuveni 700 miljardi Amerikas dolārus, tad divu gadu vēlāk jau bija gandrīz 3 triljoni, kas ir četreiz lielāks naudas bāze. Es tagad pēdējā laikā neesmu skatījos, kāda ir naudas bāze Amerikā, bet man liekas, ka tā varētu būt kaut kur ap 4 noteikti pār miljārdiem, triljoniem es atvainos. Ja sapratu, jūs labi teicāt, ka, lai nesēž uz tās naudas, būtu jau nu, tās naudas, uz ko sēdēt, es kaut kā pats to nejūtu, bet nu labi. Nē, bet tas ir globāli, tā ir globālā problēma. Jā, ja mēs skatāmies Latvijas līmenī, tad, protams, lielākai daļai cilvēku naudas nav. Ir tikai varbūt dažiem, bet viņi arī neskatās uz notikumiem Latvijā, viņi skatās uz notikumiem citās valstīs. Mēs virzamies tālāk otrā vietā. Nu, otrā vieta varbūt, ka te kāds teiks pāgru sākam runāt, nu, valdība ne mēs. Mēs jau tikai skatāmies, ko valdība dara. Valdība šodien lēmusi par grozījumiem priekšvēlēšanu aģitācijas likumā. Vēlēšanas tiešām tuvākās pēc 2 gadiem laikam sanāk. Par to, kā tad tur tagad ierobežot priekšvēlēšanu aģitācijas izvietošanu. Nu, mums jau te bija jau kaut kādas ierobežojumi. Tagad to visu grib unificēt visā valstī. Tur, nu, diezgan smalki tur jālas viss, tie, tur šausmīgi skrupulos viss sarakstīts, bet tā doma ir tāda, ka tur 50 metrus tuvāk no visādām valsts iestādēm, pašvaldību iestādēm. Un nu, katrā gadījumā es sapratu tā, plakāts tagad tikpat kā nekur arī uz autobusiem, trolejbusiem it kā vairs nevarēšot. Ja? Tas nozīmē, ka priekšvēlēšana aģitācija nekur vairs, nu, es pārspielēju, bet nekur nevarēs vairs izvietot, ja nu, kāds savā pļavā atļaus, tad tur stāvēs tā kā tagad bija pirms vēlēšanām. Jā, nu, man jau liekas, ka vēlēšanas tas ir ideja un personība cīņa. Tam būtu jābūt labākā gadījumā. Un, piemēram, tagad mēs esam nogriezuši tās pašas reklāmas, kurās cilvēks vai personība varētu pastāstīt par savām idejām. Esam nogriezuši reklāmu televīzijās. 30 dienas pirms vēlēšanām mums tas nav. Viss tagad cien, mēs nogriezīsim iespēju arī izlīmēt plakāts. Tas nozīmē, ka ja mēs tai pašā laikā nedosim kaut kādas mēras, piemēram, nedosim televīzijām pasūtījumu, lai būtu intensīvas priekšvēlēšana debats, tad pēc būtības tie, kur būs pie varas, tie arī vienmēr paliks pie varas. Tur jau ir tieši tā lieta, bet tur es arī saskatu to bīstamību. Ja? Ja nevar priekšvēlēšana laikā jebkura partija, nu demokrātija kā to atļaut, jebkurai partijai, kas nu, legāli reģistrēta, ja? Izteikties, reklamēt sevi, un tur es nesaskatu nekā slikti, jo priekšvēlēšanas ir savu veidu reklāma. Ja?
tad sanāk, ka ieguvēji ir tikai tie, kas ir pie varas šobrīd, jo viņi tiek atrādīti jau diezgan bieži, ja, un viņiem pat varbūt to reklāmu tik daudz nevajag. Ne, nu viņiem ir tā patās reklāma, ja mēs, piemēram, salīdzinām, ja mēs skatāmies rīt raidījumus. Katru nedēļu rīt raidījumā ir premjerministri. Viņi pārstāv konkrētu politisko spēku. Viņi ir vienā televīzijā, otrā televīzijā, radio. Katru reizi pa 20 minūtēm. Ja? Tas ir milzīga priekšrocība attiecībā pret pārējiem politiskiem spēkiem. Pārējie teiks, tas ir amata dēļ. Jā, tas ir amata dēļ, bet tajā pašā laikā priekšvēlēšana laiks, šis te mēnesis līdz, pārējiem ir nogriezt iespēju jebkādā veidā atrādīties publiskajā telpā, ja tās iespējas ir ļoti limitētas. Tajā pašā laikā mēs redzam, ka piemēram, attiecīgo amatu saņēmēji ļoti mierīgi nu, reklamējās publiskā. Nu, tā vienmēr sākā, ir bijusi problēma. Tā, bet ja ir iespēja šīs te reklāmas televīzijā vai, piemēram, tajā pašā vidē vismaz kaut kā kompensēt, tad nu, tur kaut kāda konkurence vismaz sanāk. Jūs esat Saeimas deputāts, labi, jūs neesat šobrīd pozīcijā, bet nu, vienalga jūs varat iniciēt, jūs varat nākt klajā ar priekšlikumiem, jūsu partija, jūsu apvienība, ka, halo, mīļie kolēģi, tas nav pareizi, tas nav labi, mums ir un arguments viss no tribīnas stāstīt, vai no komisija, tur, teiksim, ka tas visu apspriež, jo caur Saeimu, jo tāpat tas būs visi tie priekšvēlēšana, tie grozījumi jālaiž, ja, tie kabinetu noteikumi. Jūs jau varat to visu darīt. Nu, tieši tā, nu, šis patreiz likums ir valdībā, valdība patreiz spriež, tas noteikti atnāks līdz Saeimai. Nu, kā obligāti, tas ir grozījumi nu, likumā, jā. Jā, mēs, piemēram, mēs redzam, ka tagad tuvojās prezidenta vēlēšanas. Mēnesi atpakaļ Latvijas reģiona apvienība nāca ar priekšlikumu, ka vajadzētu izmainīt prezidenta kvalifikāciju, vajadzētu prezidentam būt ar augstāko izglītību. Nu, tad tas ir Saeimas grozījums? Nē, tas nebija Satversmes grozījums, tas ir prezidenta ievēlēšanas likuma grozījums. Nācām ar šādu ierosinājumu. Mūsu kolēģi neatbalstīja. Kolēģi uzskata, tātad 8 deputāti no Latvijas reģiona apvienības balsoja par, to, ka prezidentam vajadzētu būt augstākai izglītībai, pārējie balsoja pret, jā. Nu, tie ir reāli. Tur dīvainas lietas, jā. Tie ir reāli priekšlikumi, ko mēs daram ar vēlēšanu, teiksim, likumiem, kas skar, nu, mūsu intereses. Nu, labi, Bondarkungs, būs tas likums Saeimā, tad par to varēsim. Par to runāsim. Runājiet pret aizsmakumām. Nu, pirmā vieta, kur arī visi runā, jau ir gandrīz vai aizsmakuši, bet runā. Nu, pirmā mūsu topa vieta, protams, saistīta ar šo cilvēku, ir, kas nu, ir kļūs par jau, diemžēl, publiskās telpas zvaigzni. Varbūt pats pret savu gribu, es īsti nezinu, Jaroslavs Radčenoks, korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja vadītājs, viņa cīņa pret visiem vienatnē ar biroju vispār, jo par ko, kāpēc mēs par to šodien runājam, Straujums kundze ir izteikusies, ka nu, diezgan asi tas sanāk, ka šodien viņa izteikusies, pat ja viņam iedos to apmierinošo darbu vērtējumu, ka tādā gadījumā apmierinoši neapmierinās kalambūrs, piedodiet, neapmierinās Straujums kundze, un viņa vērsīsies Saeimā, lai tad Radčenoka kungu nomainīt. Bet ģenerāla prokurors ir teicis, ka tur tas nav tik vienkārši ar likumiem, tomēr arī tas viss ir jāsaskaņo. Tur var sākt strīdēties, kamēr aizsmog, bet vispār tā problēma taču ir vienkārši nu, traģikomiska, traģiska, nu, vienalga, kā to katrs sauc. Ja? Nu, tur taču nav labi tas viss, kas notiek. Nu, nav labi. Nu, ko darīt? Nu, deputāts kungs. Šādai situācijai pirmkārt nevajadzēja izveidoties, un ja tāda situācija bija izveidojusies, tad attiecīgi viņa bija jāatrisina nekavējot. Kā? Tā, nu, viņa jau grib atrisināt. Ja valdība uzskata, ka, vai valdības vadītāji uzskata, ka viņai nav pietiekoši daudz pilnvaru, lai tiktu galā ar knābu vadītāju un ir redzējums, ko vajadzētu darīt, atnāk uz parlamentu, lūdz parlamentam likuma izmaiņas, parlaments maina likums, maina personības, un birojas strādā. Bet pagaid, tur ir jābūt kaut kādam, nu, pagaid, tad ir jāsaprot, ko tad viņš ir izdarījis, jo es saprotu, ka tāpat vien mūsu valstī cilvēki izmest no amata, tāpēc, ka viņam, nu, es nezinu, premjerministram vai vienalga, kas tā būtu Straujums kundze vai premjerministrs X, nepatīk man korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja šefs, es saku, aizēju uz Saeimu, draugi mīļie, mainam viņu. Tur taču ir jābūt kaut kādam pamatam, nu, darba likumdošana, galā es gan nezinu, kāds attiecas uz knābu, tur savus likumus to visu regulē, ja? Bet principā, tāpēc jau prokurors, ģenerāla prokurors saka, tas ja ir apmierinoši, tad par ko tad tu metīs ārā viņu? Nu, mēs redzam, ka 3 gadus notiek cīņa par varu, nevis cīņa ar korupciju. Un tā nav pieņemama situācija. Un jebkurā gadījumā, jebkuru vadītāju, vai no tas ir politiskā amatā, vai tas ir profesionālā amatā, ja šie cilvēki pazaudē uzticību, tad viņiem jāatstāj amats. Tas nozīmē, ka Strečelnā kungam būtu jāatstājamas. Nu, ja šajā gadījumā, vairākums izteiks neusticības Strečelnā kungam, tad viņam ir jāatstājamas. Un, protams, to mēs lemsim. Un mēs gribēsim redzēt Straujums
arguments. Nu, protams. Protams, arī Strečenok kunga arguments. Tur, nu, un ģenerālprokurora viedokli arī, jo gal galā viņš arī tas, kas pārauga, nu, vienā savā lielā mērā. Ģenerālprokurors pie mums bija, ja nemaldos, nedēļa atpakaļ frakcijā, un tieši runājam arī par knāba situāciju un knāba jautājumiem. Jā, bet vienā teikumā, ja tas būs tagad Saeimā un būs jautājums par vai, nu, teiksim, atcelt no amata Strečenoku, ko darīs Mārtiņš Bondars un reģiona apvienība? Es gribu panākt situāciju, lai korupcijas novēršanas apkarošanas birojas apkaro korupciju, nevis iekšēji cīnās viens ar otru. Diplomātiska atbilde, protams, jā. Paldies, saku Mārtiņam Bondaram, reģiona apvienības Saeimas deputāts, arī prezidenta amata kandidāts. Paldies, ka skatījāties. Mēs tiksimies ar jums rīt. Mēs turam roku uz informācijas pulsu, tāpēc būsim kopā.